Re, viss ēters ir te! Līdz šim vakcinējušies ap 85% tiesnešu, taču pret Covid nevakcinētos atstādināt no darba nevarēs. Tā vēstulē Saeimas priekšsēdētāja norādījis augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš. Tuvākajās dienās arī Saeimai būs jāvērtē, vai prasība vakcinēties visiem publiskajā sektorā strādājošiem attiecinām arī uz deputātiem. Stāsta Madara Līcīte. Valdības iepriekš izdotais rīkojums par obligātu publiskās sektora darbinieku vakcinēšanos pret Covid-19 varētu liekt tiesnešiem, kuri nav vakcinējušies, pildīt pienākumus un radītu priekšnoteikumus viņu atcelšanai. Augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs norāda uz vairākiem starptautiskajiem dokumentiem, kuri liedz izpildvarai apturēt tiesu darbu un nodrošina tiesnešu neatceļamību, neatkarīgi no vakcinēšanās vai nevakcinēšanās pret kādu slimību. Tiesa varam nav izpildvaras filiāli. Izpildvara nevar pateikt. Mēs liedzam tiesnešiem darīt to, ko viņiem nosaka satversme. Tuvākajās dienās būs zināms arī tiesību zinātņu ekspertu viedoklis attiecībā uz Saeimas deputātiem par to, vai parlamentāriešiem var uzlikt par pienākumu vakcinēties. Parasti pārstāvis uzsver, visai sabiedrībai vajadzētu ievērot solidaritāti. Ja mums nav obligāti deputātiem, tiesniešiem, prokuroriem un tā tālāk, tad es baidos, ka man kā deputāti ļoti grūti būs atbalstīts, lai visu valsts pārvalde būtu zem obligātā nosacījuma. Solidāri jābūt visiem. Tad visiem, tad no deputātiem līdz parastam ierēdņiem, kurš strādā departamentā. Strupišs norāda, ka būtu bijis labi vēl pirms valdības lēmuma tieslietu padomē izvērtēt prasību par vakcinēšanos. Viņš arī prognozē, ka agrāk vai vēlāk par valdības izdoto rīkojumu lietas nonāks tiesā. Ko darīt ar tiesnešiem, kuri nebūs vakcinējušies, pēc 15. novembra pagaidām skaidrības neesot. Savukārt tieslietu ministrs Jānis Bordāns jau aicinājis tieslietu padomu apspriest Strupišu vēstuli Saeimai, jo Strupišs, izsakot pretenzijas tieslietu padomas vārdā par ministru kabineta rīkojumu saturu, ir radījis kaitējumu tiesu varas reputācijai, veidojot maldīgu priekšstatu par tiesu varas sociālo līdzdalību un gatavību iesaistīties valsts kopējo mērķu sasniegšanā Covid-19 infekcijas nekontrolētas izplatības apstākļos, norāda ministrs. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.